Degvielas cenu dārdzība varētu būt pamatots iemesls, lai autobraucēji mainītu savus paradumus auto izvēlē un iespējams izvēlētos elektroauto. Pagaidām Latvijā tas gan nav populārs pārvietošanās veids, taču otra puse Baltijas jūrai Stokholmā ir pavisam savādāk. Tur zaļais dzīvesveids un rūpes par vidu saglabāšanu ir ne tikai vārdos, bet arī darbos, stāsta Sandra Veinberga. Videi labvēlīgas automašīnas. Zviedriem tas nav abstrakts jēdziens. Viņiem patiešām ir šīs automašīnas, un ar šīm automašīnām viņi brauc. Pilsētu piesārņojumu un klimata pārmaiņas Zviedrija uztver ļoti nopietni. Varbūt pat pārāk nopietni. Zaļo videi labvēlīgu autovadītāju organizācijai šajā jautājumā ir samērā kategorisks nostādnes. Mums jātiek vaļā no benzīna un dīzeļdegvielas automašīnām. Turpmāk tiesības eksistēt uz ielas būs tikai atjaunojamās degvielas automašīnām, jo to izplūdes gāzu izmeša nebūs cilvēku veselībai kaitīgi. Mums jāiemācās likt mierā automašīnas, lai tās labāk stāv garažā. Vai cilvēki uzklaus šādas ieteikumus? Viena daļa, protams, neklausās. Viņiem ir svarīgi braukt ar savu lielo auto un šokēt kaimiņus un darba biedrus. Tāpēc vienīgais ceļš – ieviest nodokļus. Tagad, kad dīzeļu un benzīnu cenas ceļās, daudz sāk pārdomāt, vai auto vispār ir vajadzīgs. Ar kādu automašīnu jūs pats braucat? Man nav braucamā, dzīvoju Stokholmā un bez automašīnas iztieku lētāk. Ja kādreiz ir jābrauc, tad es auto noīrēju. Es izvēlos videi draudzīgu automašīnu. Elektrotaksometri ir Stokholmas jaunums. Tie sāk kursēt pa Zviedrijas galvaspilsētas ielām tikai nu pat maijā. Pagaidām ar elektrotaksi jūs varat aizbraukt uz galvaspilsētas centru, piemēram, no lidostas. Lidostā ir automašīnu elektrības lādētāji. Elektroautomašīnu lādētājs var sastapt arī citās vietās Stokholmas centrā. Pie pilsētas nama, pie institūcijām, pie lielveikaliem un pie daudzstāvu mājām. Pagaidām elektroautomašīnas ir samērā liels retums, arī Stokholmā. Šīs automašīnas ir lētas eksploatācijā. Degviela maksā 10 reizes lētāk nekā benzīns vai dīzeļdegviela. Pašlaik tiek gatavotas jaunas elektrības uzpildes stacijas – automašīnām pie dzīvojamo māja autostāvvietām, kurās tiks iekārtoti elektropievadi automašīnu uzpildēji. Lādēt savu automašīnu nāksies visu nakti. Pēc tam varēs braukt vismaz 500 km. Pagaidām šīs automašīnas ir dārgas, taču Zviedriem liekas, ka cenu kritums ir tikai laika jautājums. Tā domā arī Zviedrijas vides ministrs Andrejs Kalgrēns. Šis te ir labais piemērs, kas demonstrē videi labvēlīgu autobraukšanu. Ceru, ka šim piemēram sekos daudzi. Stokholma kļūst par tīru un dzīvošanai veselīgu pilsētu. Kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, ka šis ir piemērs, kā samazināt kaitīgo izmešu daudzumu pilsētas gaisā. Pie viena šī elektriskā automašīna brauc klusāk un trokšņu līmenis pilsētā līdz ar to samazināsies. Kāds ir Zviedrijas valdības projekts nākotnes autoparkam valstī? Nākotnē nepieciešams izveidot satiksmi ar automašīnām, kas neizmanto fosīlo kurināmo, kas rīpo bez benzīna vai dīzeļdegvielas. Šis mērķis mums jāsasniedz līdz 2030. Gadam. Kur jūs brauksiet ar šo videi labvēlīgo taksometru? Es tagad braukšu ar šo automašīnu uz konferenci. Tepat Stokholmā runāsim par vidas piesārņojumu problēmām. Klara miljo mūlēni Sverija. Līdzīgās domās ir arī Norvēģi. Oslo Transporta institūta profesors Jons Usterots Hansens bija ieradies Stokholmā apspriesties ar Zviedriem par automašīnas stāvvietām. Pēc viņa domām automašīnu mūsu pilsētās ir pārāk daudz, tās vienkārši vairs nav kur likt. Ko mēs iesāksim ar automašīnām nākotnē? Mums nākotnē nevajadzēs tik daudz mašīnu, kā šodien redzams uz ielas. Mums no jauna jāiemāca cilvēkus iet ar kājām, doties uz kafejnīcām, pastaigās. No jauna jāiemāca cilvēkus saprast, ka automobīls nav tas, kas nodrošina cilvēkam patīkamu un sirsnīgu vidi. Automašīna neko vērtīgi nerada, tā ir no dzels un spēja pārvietot mūs no vienas vietas uz otru. Pie viena tā izdangā ceļus un piesāņo gaisu. Tik vienkārši tas ir. Kas ir svarīgāk – elpot veselīgu gaisu vai braukāt ar automašīnu un pa ielu staigāt ar maskām? Izvēle ir mūsu rokās, arī Latvijā.
Sandra Vainberga, Aigars Kovaļevskis, Stokholmā, speciāli Latvijas televīzijai.